Cik bieži sanāk mainīt tautas tarpu? Katrai dejai. Ja nu, dejas ir astoņas. Astoņi tautas tarpi. Kāds ir tavs rekorda laiks, kādā varēja nomainīt tarpu? Neesmu mēģinājis. Nu, vienu deju. 3-4 minūtes. Tā, no zābakiem līdz lakatiņiem. Sakiet, cik vēl minūtes atlikušas līdz fināla dejai? Kaut pāris ir, kaut kas, nezinu, 5-6. Un kas vēl ir jāpadara pirms viņas? Jāstaisos, sevi jānesagatavo un jādodas dejot. Tas ir kaut kas, ko jūs arī mēģinājumos mēģināt pārģerbties pēc iespējas ātrāk? Dažkārt, bet ļoti, ļoti rāt. Un ir kādreiz bijis, kad arī nepaspējat? Vispār nav bijis tā. Ir tā kā, ka iznāk kāds nepareizā tārpā, bet nu, tas ir ļoti, ļoti arī rāds gadījums. Tas jau, ka maz laika zālē vairs nav cilvēku ģērbtuvēs. Cik ir tāds optimāls laiks, kad nostāties uz deju jau tur pie stadiona? Nu, vismaz viena deja pirms tam obligāti jābūt uz līnijas. Un tad, kad tu dzirdi divas dejas pirms tam, tad jau jāiet. Jā. Man liekas, jums jāiet. Tā varētu būt, tā jā. Ejam? Jā. Nāc, ejam. Ejam. Paldies. Paldies.